politiskā krīze Jelgavas novada domēs sākās jau pusgadu pēc vēlēšanām. Pagājušajā gadā no amata tika gāsts ilgadējais un nu jau mūžībā aizgājušais domas priekšsēdētājs no Latvijas zemnieku savienības. Priekšsēdētāja vietu ieņēma bijušais varam padomnieks no partijas Latvijas attīstībai. Tomēr politiskie kašķi joprojām nav rimušies. Pašreizējās opozīcijas deputāti, no kuriem daži pat pirms gada atbalstīja viņu ievēlēšanu šajā amatā, šodien uzskata, ka restarts neesot izdevies. Domas priekšsēdētāja nevēlēšanās aizstāvēt pašvaldības intereses soli pa solim progresē, un mēs šobrīd pieņēmām tādu lēmumu, ka mēs nedrīkstam klusēt. Mums ir pāriem deputātiem jāsniedz tā informācija, kur ir mūsu rīcībā, un tad pārējie deputāti pieņem savu pilsonisko lēmumu. Šodien domas sēdē, kur kā pirmais tika izskatīts jautājums par Madara Lasmaņa atbrīvošanu no priekšsēdētāja amata, pārmetumi galvenokārt izskanēja par Zemgales veselības centra koncesijas līgumu pagarināšanu un par vēlmi noslēgt izlīgumu tiesvedībā par Ozo ledushalas nodalīšanu no Ozolnieku sporta skolas. Šobrīd nekāda konkrēta lēmums nav pieņemts. Domas sēde par šo jautājumu vēl noteikti ir priekšā līdz 13. februārim. Kurā visticamāk, es uzskatu, ka sabiedrības un pašvaldības interesēs ir izlīti, jo mums ne vajadzība ir nest zaudējumus zaudējušajai tiesā, kas ir vairāk 10 000, gan arī vinnēšanas gadījumā iegādāties šo ledushalli, jo tieši kādu mērķu izpildēju mums tik dārgu infrastruktūras objektu vajag. Jāpiebilst, ka strīdi par ledushalas atdalīšanu no Ozolnieku sporta skolas aizsākās vēl pirms teritoriālās reformas, kad par šo jautājumu karsti diskutēja Ozolnieku novada deputāti. Tagad tie pārnesti uz Jelgavas novadu, kur kādreizēja Ozolnieku novada pozīcijas un opozīcijas deputāti, noatrodas vienās pozīcijās, izņemot ar ledushalu cieši saistīto Daini Liepiņu, kurš tagad nostājies pozīcijas pusē. Kad tas budžeta laiks ir laikam tas visās gan valsts, gan pašvaldībās ir tas šūpošanās laiks, ja ir tāda viedokļa dažādība, kurās ir kaut kāda veida nespēja cilvēku sarunāties sevi par jautājumu izskatāmo, bet vairāk ir emocijas un kaut kādas privātās lietas, tad bieži vien tas budžets ir tad, kad tādas lietas notiek tā šūpošana. Domas sēdes laikā emocijas no skatītāja krēsliem uzvirmoja tik karsti, ka taukā bija jāsauc arī policija. Tomēr opozīcijai balsu nepietika, lai Madara Lasmani atceltu no priekšsēdētāja amata. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.